Re, viss ēters ir te! Arī Dobeles novada domas deputāti norādījuši pirms 3 gadiem uzņēmuma Eolus izteikto piedāvājumu veidot vēja parku Tukuma un Dobeles novada teritorijās. Latvijas vēja enerģijas asociācija un uzņēmums uzņēmējs pārstāvošā tirdzniecības un rūpniecības kamera gan uzsver, ka bez būtiska zaļās enerģijas palielinājuma elektroenerģijas cena aizvien pieaugs un bremzēs ražošanas attīstību. Vēja enerģijas jauda Latvijā nesot palielinājusies jau gandrīz 10 gadus un ir mazāka salīdzinājumā ar citām Baltijas valstīm. Uzņēmuma Eolus vēlme Dobeles un Tukuma novados izbūvēt milzīgu vēja parku ar 51 vēja elektrostaciju, kur augstums kopā ar mastu varētu sasniegt pat 240 metrus, aizsākās pirms 3 gadiem. Tukuma novada pašvaldība to neatbalstīja un arī pēdējais tiesas lēmums esot pārsūdzēts. Arī jaunā Dobeles novada doma pēc termiņa pagarināšanas noraidījusi ieceri par vēja elektrostaciju būvniecību, jo lokāla plānojumā šāda iespēja neesot pieļauta. Šobrīd netiks priesi par mainīt teritoriju plānojumu kaut kādā veidā, jo, mums, es domāju, nav nekāds pamats, ņemot vērā arī sabiedrības attieksmi pret šādu veidu objektiem vai projektiem. Projekta attīstītājs gan ir citādās domās, un visticamāk taisnība tikšot meklēta tiesību sargājošajās institūcijās. Kā skaidro vēja enerģijas asociācijā, Latvijā jau ilgstoši vēja enerģijas jauda ir tikai nepilni 80 megawati, kas ir krietni mazāk pat salīdzinot ar Igauniju un Lietuvu. Izvairīties no vēja parku attīstības nākotnē gan nebūšot iespējams. Tas nozīmē, ka kopējais elektroenerģijas patēriņš Latvijā dubultosies nākamo 20 gadu laikā un no kaut kurienes tā elektrībai būs jārodās un vēlams lētai. Ja mēs jau šobrīd ar ļoti mazām uzstādītām jaudām septembrī redzējām augstspriegumu tīkla nopublicēja savus datus, kur tajā brīdī, kad iepūta tāds nopietnāks vējš Baltijā, tad tie vēja parki, kas Baltijā šobrīd ir uzstādīti, momentāli pazemināja elektroenerģijas cenas pa 40 eiro megawatt stundā. Tas ir ļoti būtisks kritums. Lai gan Dobeles novadā pirms 3 gadiem tieši lielākie uzņēmēji uzsāka cīņu pret vēja parku izveidi, Latvijas tirdzniecības rūpniecības kameras vadītājs piekrīt, ka bez zaļās enerģijas ienākšanas neiztikt. Latvija tādējādi nevien pārkāps Eiropai dotos solījumus, bet arī elektroenerģijas cena turpinās augšupeju, bremzējot ražošanu. No vienas puses mēs gribam lētu enerģiju, no otras puses mēs sakam, jā, vajag to zaļo enerģiju, nevajag Krievijas gāzi pirkt un vēl kaut ko, jā. Un tajā pat laikā, tad, kad atnāk uzņēmējs ar investīcijām un saka, jā, es to tagad darīšu, ne, tikai ne pie mums. Lai panāktu lielāku interesētību no pašvaldībām, būtu nepieciešama grozījuma normatīvajos aktos, uz ko norādīts jau 2019. Gadā, tomēr izmaiņas nav sekojušas. Tad pašvaldībai skatās objektīvi, milzīgi iegūmi no tāda vēja parka savā teritorijā nav. Valstī jā, Latvijai kopumā jā, visiem mums kopā, kā saka, ražotājiem, iedzīvotājiem jā, bet konkrētajai pašvaldībai nē. Un te ir tas tā paradoksālā situācija. Pašais pozitīvs lēmums saņemts vēja parka izbūvēja Ļuberas pagastā, bet nākamajos 10 gados visticamāk vēja turbīnas būšot vismaz 200 punktos Latvijā, tādējādi palielinot vēja enerģijas jaudu līdz 1000 megavatiem. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.